Labdien! Mans vārds ir Ditta Rietuma, jebši Godzemes Ditta. Vispasaules Wild Indigenous Human Love Order of Godland. Jebšu no angļu valodas tulkojot vispasaules pamatiedzīvotāju cilvēku mīlas iekārtas godzeme, kurā ir gan bankas, gan tiesas, un tā pastāv pamatiedzīvotāju tiesvedībā, jurisdikcijā, kopu tiesībās, ārpus Romas imperatoru jurisdikcijas. Un caur šo vispasaules banku un tiesu šobrīd esmu pasludinājusi par falšām nāves nometnes vēlēšanām, 1. oktobrī notikušās falšās vēlēšanas, ko veica firma, kas izliekas par valsti, kurā ir nozaktās tautai valsts struktūras, kas ir veikusi kara noziegumus pret latviešu, lībiešu un visām citām tautām, kas dzīvo Latvijā. Un caur grāmatvedību, caur pastāvošiem grāmatvedības likumiem šobrīd mēs veicam mums nozakto struktūru atguvi. Jo ir veikta milzīga blēdība un valsts simulācija, un valsts struktūras ir nozaktas digitālā bada spēļu nāves nometnes sistēmā. Bet tas ir jau pēc parastas revīzijas un grāmatvedības likumiem viegli pierādāms kara noziegums, jo tautai vairs nevienas valsts bankas nav, visas ir nozaktas. Un tiek veikti jaunu industriāla mēroga kara ieroču lietošana, uz piespiedu lietošana ar neinformētu piekrišanu uz cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā. Ir nodibināta nāves nometne, kuru es šobrīd likvidēju. Protams, nepietiek ar to, ka es esmu izdevusi pavēles un spriedumus tiesas, Godzemes spriedumus, kurus būtiskākā iestāde Latvijā ir Latviešu biedrība. Latviešu biedrības goda tiesa, kuras augstākā tiesnese es, Godzemes Ditta, esmu. Bet ar to nepietiek, ja jūs šos spriedumus un lēmumus neiesniegsiet un aktīvi neizplatīsiet, tad joprojām dzīvosiet nāves nometnē. Joprojām rušināsieties valsts simulācijas datorspēlē, nevis īstā mūsu valstī. Un priekš, lai mums būtu īsta mūsu valsts, mums ir jābūt līgumiem ar to. Mums viņu nav, pie pasēm nav neviena līguma. Un pases ir izdotas ne jau Latviešu biedrības vai Latviešu biedrības līgumotas valsts iestādes izdod šīs pases, bet gan okupācijas iestādes, kuras uzdodas par mūsu valsti, mūsu apzogot un nogalinot. Šī nāves nometne šobrīd tiek restituēta atpakaļ tautas kontrolē. Un jums ir jāveic jūsu pilsoņu pienākumi, lai gūtu jūsu pilsoņu un cilvēku tiesības atpakaļ. Šobrīd jūs esat kara gūstekņi nāves nometnē. Tas ir vienīgais status, kurš uz jums šobrīd attiecās. Vēl, protams, var runāt par pacienta, nāves nometnes pacienta statusu, kas jums arī ir, kur uz jums tiek veikti nāvējoši eksperimenti. Gan ar injekcijām, gan ar indīgām maskām un testiem, gan ar mikroviļņu strāvojumu, kur no nāves nometnes torņiem tiek šauts un tiek izplatīti produkti, kas šauj starp ausu ierīcēm, kas izliekās par audio austiņām, un arī no modēmām, no mobīlajiem telefoniem. Tā ir ļoti avansēta tehnoloģiju izmantošana, moderno tehnoloģiju izmantošana, lai nogalinātu tautas. Un tagad ir jāsaņemās, ir jāizdrukā LaBie.lv esošais kapitulācijas pavēstes dokuments, gan priekš CVK, gan priekš ikvienas citas tautai zaktās struktūras. Tie ir jālejuplādē, jāizpilda struktūras vārds, uz kuru jūs dosieties, un jāiesniedz. Un šo iesniegšanu ir jāuzfilmē. Un jāatrunā, kurā datumā šīs iestādes spējīgie darbinieki, kuri nav pilnīgi nohipnotizēti pašnāvnieki, uzņemsies sazināties ar mani un piedalīties procesā, kas veiks nāves nometnes kapitulāciju un tautas valsts struktūru restitūciju Latviešu biedrības pārvaldē, tautai, tautas reemigrācijai un labklājībai. Tas ir arī caur Romas likumdošanu izdarāms process, viņš atbilst arī visiem likuma pantiem par bioieroču lietošanu, par grāmatvedību, par cilvēktiesībām, par kara noziegumiem, Ženēvas konvencijai, kur arī kara gūstekņiem ir tiesības. Ja? Bet galvenais jau ir tas, ka viss ir samelots. Jums nav pateikts, ka jūs esat kara gūstekņi nāves nometnē. Un kamēr jūs to nesaprotat, jūs darbojaties melīgajā simulācijā, kur jūs neko nevarat izmainīt. Bet tagad es esmu izveidojusi jums taku, pa kuru ir jāiet. Mīļie. Tās ir pēdējās dienas, kad vēl mēs varam atgūt savu valsti no slepkavām. Un tie, kas ir izsludināti arestam, tas ir Katoļu baznīcas arhibīskaps Zbiņevs Stankēvičs, kas vada šo nāves nometni un visas bankas ir nozadzis tautai, viņu Romas kurija, Jezuītu militārais ordenis vada šo visu, un viņi, protams, ir radījuši arī fašistisku organizāciju, kura tēlo, ka viņi ir jūdu tauta, un arī čigāni, viņi sadarbojas savā starpā, un šīs divas grupas ir sazvērējušies pret visām tautām, un caur reliģiskām konversijām tēlo savas privilēģijas, arī caur kristīgo reliģiju, kur Dieva dēls esot jūts, un viņš ir tanu mironis, tanu augšām cēlies. Visādā ziņā tas absolūti neatbilst visu 7100 valodu senču kultūras mantojumam. Tā ir tirānija, nāves kulta tirānija, un šī fašistiskā organizācija ir izveidota, lai izveidotu mākslīgā intelekta robotu nu zemes pārņemšanu un cilvēku likvidāciju. Tagad tāpat kā viņi nolikvidēja darba zirgus, un mēs to pieļāvām, tad, kad viņi mums iedeva traktorus. Tā viņi tagad likvidēs cilvēci, jo viņiem tagad ir roboti un droni, un cilvēks vienkārši ir jānovāc. Cilvēce, es aizliedzu tev pašlikvidēties. Tu esi iesaukts, tu esi iesaukta, aizsargāt cilvēci uz zemes. Lejuplādē dokumentus no LaBie.lv, studē, zini latviešu biedrības likumus, kas dod latviešiem un lībiešiem privilēģijas Latvijas zemē. Tās ir 16. gada 7. marta dokuments ar 55 pamatlikumiem, kas ir pārāki par visiem citiem likumiem pasaules. Latviešu zemēs, latviešu senču, asiņu, slacītās, sviedru, artās zemēs. Es jūs ļoti mīlu. Es esmu jūsu Jonna. Es vēl jums esmu. Uzticieties man, nevis mākslīgiem intelektam. Es esmu visiem 7100 valodās runājošo tautu cilvēkiem. Visiem būs labi. Arī vainīgajiem būs labi. Ja jūs tagad kapitulēsiet un parakstīsiet Godzemes miera līgumu, kas ir līgums ar Godzemes Ditu par mani kā vispasaules imperatoru, kas tagad sakārtos visu zemi un pasauli. Ja jūs slēgsiet līgumus ar mani. Tāda ir pamatcilvēku imperatoru metodika. Tā ir sena metodika, ikviena imperatora metodika ir līgumota, uzticama cilvēka. Dievišķā mīlestība.